Pasaullaiks sadarbībā ar apgādu Zvaigzne ABC. Labvakar, Latvijas Radio 2 ēterā. Šeit Dzintars Tilaks. Šoreiz lasām laikā tikai par latviešu autoru veikumu. Saruna ar literāti, apgāde Zvaigzne ABC projektu vadītāju Kristīnu Ilziņu vispirms par svētku nedēļai pieskaņotām grāmatām. Juris Ciganovs, Latvijas neatkarības karš 1918-1920 un Gundegas Sējas grāmatu Kā es ar Opi braucu Latviju lūkoties. Tad ielūkosimies ilgadējās dzimtsarakstu nodaļas vadītājas Allaž Možās un interesantās Ārijas Iklāvas nulekā iznākušajā grāmatā ar nosaukumu Ir visādi gājis un pavērsim mākslinieka Jāņa Anmaņa albumu Pieskāriens. Raidījuma beigu daļā viesošanās detektīvu romānu autores Daces Juldinas grāmatas Ziemas blūs atvēršanas svētkos un mūsu Latgales konkursa rezultātu paziņošana. Šī ir tāda īpaša nedēļa, nedēļa no 11. Līdz 18. Novembrim. Laiks, kad mēs dedzinām svecītes, pieminam kritušos karavīrus un priecājamies par to, ka varam nosvinēt vēl vienu Latvijas neatkarības gadskārtu. Un arī šodienas raidījumā visas grāmatas, par kurām mēs runāsim, ir latviešu sarakstītas un par Latviju. Kā pirmo, es gribētu minēt tādu, var teikt, diezgan nopietnu vēsturisku grāmatu Latvijas kara muzeja direktora vietnieka zinātniskajā darbā Jura Ciganova grāmatu Latvijas neatkarības karš 1918-1920. Lai gan tas viss izklausās tā ļoti sausi un nopietni, es gribētu teikt, ka tā ir tāda nepieciešamā grāmata tāpēc, kā saliek pa plauktiņiem visas tās lietas, ko mēs it kā jau zinām. Mēs zinām, ka latviešu strēlnieki pēc Krievijas revolūcijas atgriezās Latvijā. Mēs zinām, ka bija problēmas ar Krievijas un Latvijas mieru līgumu. Mēs it kā visu to zinām, bet mēs nevienmēr zinām to pareizo secību un nevienmēr zinām, kuri bija tie spēki, kas iesaistījās katrā atsevišķā notikumā, vai arī kuri no šiem spēkiem, kurā brīdī bija nozīmīgāki, un kurš notikums izraisīja nākamo notikumu virkni, kas beigās noved pie tā, ka Latvija kļuva par neatkarīgu valsti, un mēs dzīvojam brīvā zemē. Jā, notikumu cēloņi kopsakarības noteikti šajā grāmatā, kas man pārsteidz ar to, ka absolūti nav bieza grāmata. Turklāt grāmatā ir ļoti bagātīgs fotomateriāls, šīs vēsturiskās fotogrāfijas, liecības dažādas, kas, manuprāt, man vismaz ļoti interesanti lasot šādas grāmatas par vēsturi, paskatīties tad to reālo bildi attālāju. Jā, fotogrāfijas ir no kara muzeja arhīviem un lielāko tieši domāju, ka grāmatas formātā tās ir pieejamas pirmo reizi, tātad tas ir ne tikai tīri vēsturiskas materiāls tekstuāli, bet arī unikāls fotodokumentu kopums. No lūk, man uzšķīrās šī lapuse un arī šeit ir attēls Latvijas armijas karavīri Rīgas ielās 1919. Gada, oktobris, novembris. Ja? Pazīstams ēkas, pazīstams bruģis, viss ir ļoti pazīstams. Turpat vien pie kara muzeja tagadējā, kaut kur tur viņi arī maršē laikam. Jā, grāmata, kā es nopratu, ir paredzēta laikam visvairāk arī jaunajai auditorijai. Tā būs ļoti laba grāmata skolēniem, studentiem, patiesībā arī man, es domāju, arī tādiem cilvēkiem, kam savulaik skolā mācoties Latvijas vēsturi tika pasniegt no absolūti ne tā kā tagad. Jā, nu mēs jau mācījāmies no pavisam citas Latvijas vēstures grāmatām, bet jā, skolēni, studenti, iespējams arī vēstures skolotāji un visi tie, kas ir mācījušies ar mums vienā laikā, vai arī varbūt vienkārši grib atsvaidzināt atmiņā faktus, par kuriem jau vairs neviens dzīves liecinieks pastāstīt nevar. Turpinot tālāk Latvijas tematiku, lūk arī nākamā grāmata, tās autora ir Gundega Sēja, un grāmatas nosaukums, kā es ar Opi braucu Latviju lūkoties. Interesanti, kā ar Opi, nevis ar Omāmu, piemēram.
Nu jā, tie opi jau mūsdienās ir ar vienu jaunāki patiesībā, jo šis opis ir džipu, sparīgs, dzīves gudrs. Un tad, kad mazais Rubīts atnāk mājās un saka, zini, ko opi? Jančuks brauks dzīvot uz Angliju. Latvijā nekā tāda te nav. Un tad, kad es paaugšos, es arī braukšu no šajienas projām. Un ko jūs domājat, tas opis viņam saka, nē, mazdēliņ, tā nav smuki un dzimtā zeme ir jāmīl. Nē, viņš pasmējās un saka, labi, Robīt, bet šogad mēs ar tevi apbraukāsim Latviju. Un viņi abi kopā dodas visur, pie zilajām govīm, uz sprīdīšiem, uz skrīveriem, kur taisa gotiņas. Uz nāves salu, uz šokolādes kalnu un tā bez gala un arī atbildes uz dažādiem jautājumiem par to, kāda ir Latvija. Kāpēc, teiksim, karogā ir tādas strīpes un kāpēc tādās krāsās? Jā, un vēl klāt grāmatā ir arī ļoti jauka spēle uz visparastākajiem cirka spēles principiem, kur kopā ar Robi un viņa opi var paceļot neklātienē un pēc tam doties uz visām aprakstītajām vietām kopā ar savu opi un savu ģimeni. Es gribu dzīvot tavu zemē, kur katrs koks man svēts un labs, kur zaļu liepu laipnā krēslā, zaļu liepu laipnā krēslā, klus manas vecās mātes kaps. Kur zaļu liepu laipnā krēslā, zaļu liepu laipnā krēslā, klus manas vecās mātes kaps. Man zaļu smaržas neatdzerties, kad novakars pār laukiem klus, un sirmā ozolā mums visiem, kā stārķis skaita patarus. Un sirmā ozolā mums visiem, sirmā ozolā mums visiem, kad stārķis skaita patarus. Te mīlestības nemirstībā, kā sāls un maize līdzināk, zied ievas ceriņi un liepas, līdz smieg puteņi ziedēt sāk. Zied ievas ceriņi un liepas, līdz smieg puteņi ziedēt sāk. Es gribu dzīvot savā zemē, kur katrs koks man svēts un labs, kur zaļu liepu laipnā krēslā, klus manas vecās mātes kaps. Kur zaļu liepu laipnā krēslā, zaļu liepu laipnā krēslā, klus manas vecās mātes kaps. Zvaigzne ABC iesaka.
Nu, tad beidzot es varu teikt tā, Ārija Siklaus grāmata ir visādi gājis. Es ar Iklaus kundzi sarunājos tad, kad viņa, kā viņa pati saka, nu, es tā lēnām mokos, nu, es tā pierakstu, man jau nav nekur tā kā jāsteidzās. Viņai tā grāmata tāpa diezgan ilgā laika. Un tad vēl nebija zināms, kur tā tiks izdota un kāda beigās būs vispār šī grāmata. Bet ko viņa teica? Un tad redz, kā iznāk. Es rakstu un man iznāk atcerēties te vienu otru ministru vispār tās situācijas. Un tu nevar iedomāties, kāda bija, cik absurdi tagad liekas te dažādi likumi un tas, kas bija tajā laikā un patiesībā, kas notika ar mums. Un es taču visu mūžu atcerēšos, kā Iklaus kundze runāja par to gan radio, gan visur, kur citur, kā vajag dot arī bērniem pareizus, normālus vārdus. Nu, nevar bērnam dot vārdu Stīvs, ja viņam uzvārds ir Gulbis, lai nebūtu Stīvs Gulbis galā. Un dažādi citādi, kas jau patiesībā ir folklorizējušies no Iklaus, un ceļo jau tālāk no mutis mutē, no auss uz auss. Jo viņam, man liekas, ir tāds vesels mūsu kultūras slānis. Jā, un trešdienas pēcpusdienā Latviešu biedrības namā pulcējušies, es teikšu, ļaužu pūļi, ārkārtīgi liels cilvēku skaits bija atnācis satikties ar autoru klātienē, pasniegt ziedus un, protams, iegādāties un mudīgi izlasīt viņas grāmatu. Un te ir pilnīgi viss tajā grāmatā. Te ir gan Ārijas kundzes pašas dzīve un dažādie notikumi tajā, kas, protams, ir cieši saistīti atkal jāsaka ar Latvijas vēsturi, ar tādiem sava laika notikumiem un sava laika tādas ainiņas, laikmeta ainiņas. Un Iklaus kundzes brīnišķīgā humora izjūta un tas, kā viņa spēja tādus vienkārši ikdienišķus notikumus gan atcerēties, gan arī pastāstīt tik garšīgi, kā viņa tas ir izdevies šai grāmatā. Man ļoti patika jau no dzimtsarakstu biroja vēstures, kad Iklaus kundze jau strādāja dzimtsarakstu birojā, bet vēl ne tik ļoti vadošā amatā, kā ieradās Japāņu delegācija, kas vēlējās vērot latviešu kāzas. Un viss bija sarunāts. Un ierodas Japāņi un neierodas jaunais pāris. Nu nekas, nu mums taču ir nākamais pēc pusstundas un arī tie neierodas. Un tad ierodas trešais jaunais pāris un jaunais līgavainis ir terpies Krievu armijas uniformā un vedētājs ir terpies Krievu armijas uniformā, jo viņi ir šobrīd dienējoši un ir vienkārši atbraukuši salaulāties un viņi nemaz nav latviešu tautības. Un tad, kad laulību ceremonijas sākumā, kad viss nāk iekšā, tiek atskaņots pūtveiņi, gan jaunais vīrs, gan vedējtēvs soļoja jastrā armijas solī visiem tiem atribūtiem viegli žvadzot. Un japānietis skatās uz šīm brīnišķajām latviešu kāzām un ir tādā sajūsmā. Nu, jā. Īpaši jau patika tautstērpi noteikti šie, vai ne? Un īpaši tautstērpi, un kā mēs zinām, Japāņiem jau vispār patika tās uniformas. Jā, jā. Bet vai Iklaus kundze grāmatā ir iekļāvusi iekšā visas tās peripetijas ar kāzu kleitām, kā mēdz būtu? Viņa kādreiz to arī interesanti. Viņa man arī stāstīs pāris tādas epizodes. Kā, kas tik negadās? Jā, laulību ceremonijā. Vai tur ir pilnīgi viss, es nepateikšu, bet nu, katrā ziņā, jā, tur ir ļoti daudz visādu laulību kuriozu. Un nu, tās ainas, tas ir tik dzīvi. Es nezinu, kur bija radies tas teiciens, kultūras ministri mainījās, un tad bija tā, katrs pēc tam mantojumā saņēma Iklāvu. Kā viņi pārdzīvoja visus kultūras ministrus, un katrs mēģināja ar kaut ko paspīdēt, un kaut kādas jaunas, teiksim, tāds vēsmas šajā te jomā ieviest. Tur pretī bija Iklāva, kas tā diezgan tāda ironisku skatījumu. Jā, nemainīga, neuzvarama vērtība, kas visu savus tādus dzīves pamatvērtības un tādas pamatuzstādījumus, tādas pašas svarīgākos ar tādu absolūtu mieru un humoru izjūtu ir iznesusi cauri visiem šiem gadiem un tagad grāmatas formā uzdāvinājusi arī mums. Kad diezgan ir dakšots, kad diezgan ir sūkts. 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 Kā vērmele.
Pasaulē septiņreiz nosmaržo rūkts. Vai kāds te vēl septiņus gadsimtus dzird? Kā kanēji, šlāgeri, pūderi smird? Tortēm guļ cukurā savaņģot sviests. Kur? Un krustēvs ar švāģeri apskāvušies. Ir sievietes liktenis mīlēt un ciest. Dzied krustmāte žēli un nočukst. Ak, Dievs! Pamātes meita un māmiņas vīrs. Vīrs. Dzied tētis, kas vienmēr būs sniega vīrs. Dzied vedējs mans cienītais vedējiņš. Kas rītu būs atkapa vedējiņš. Kaut māsicai dāsna ir biste un tors. Tors. To konkurē hokejs un televizors. Televizors. Tu nebaidies mīļā, jo citu te nav. Nav. Kā migla man pāri pel plīvuri stāv. Es pastiepju roku, kāds nedzirdēts joks. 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 Trīs algoti cīkstoņi līgavu zogu. Zogu. Un astoņi eirziļi sēc vidus viens. Sviets. Hei, brūgan, mums 16 pudeles liets. Es uzlieku arī, bet mutē man rūts. Kā negatavs auglis, kas aizmetnī plūkts. Tu nebaidies mīļā, jo citu te nav. Tu mūžīgi manā. Turpina skanēt lasām laiks. Kopā ar Kristīnu Ilziņu tūdaļ pievērsīsimies veikumam, kurā apkopoti mākslinieka Jāņa Anmaņa darbi. Tad dosimies uz detektīvu klubu pie Daces Judinas, lai būtu klāt, kad tautās tiek palaista grāmata Ziemas blūzs, bet raidījuma izskaņā par kārtējā vēstuļu konkursa rezultātiem. Vislielākā grāmata mūs šīs reizes grāmata apskatā, kur ir, varētu teikt, tāds divējāds cilvēks. Divējāds mākslinieks, varbūt sevī noslēgts un tāpat laikā visai āršķīgs un dažādās, absolūti dažādos mākslas žanros, spējīgs kaut kur vismaz pielikt pirkstu savu, kaut kur piedalīties un beigās, ja tu paskaties, tad jā, Anmanis ir visu ko aptvēris. Jā, un tā kā māksliniekam šogad ir apaļa jubileja, tad mēs esam izdevuši viņa darba albumu ar nosaukumu Pieskāriens. Jā, bet kas tad ir šajos lielajos vākos? Tie ir Anmaņa darbi pamatā. Jā, gan glēznas, gan dažādas sīklietiņas,
gan ir arī diezgan daudz fotogrāfiju no viņa paša dzīves. Un tie daudzie, daudzie, man liekas, nu jau simtos skaitāmie bērni, kas nu jau sen ir izauguši lieli, bet savulaik ir mācījušies zīmēt pie Jāņa Anmaņa, gaiši pie viņa pulciņos. Iespējams, kādā no fotogrāfijām ieraudzīs arī paši sevi. Mm-hmm. Bet te ir ārkārtīgi daudz tiešām tāda liela, skaisti, pamatīga darbu retrospekcija. Un bet tev, man zinu, godīgi sakot, arī tā ātrumā pāršķirstot, liekas, tev ir daudz dažādi mākslinieki. Tas nav viens Anmans, par tā liekas, ja? Cik tomēr viņš ir atšķirīgs. Viņš mums, tāds jau viņš mums ir. Viņš tiešām ir ļoti dažāds un daudz šķautņēns gan savā dzīvē, gan savā mākslā, gan attiecībās ar cilvēkiem. Jo no vienas puses viņš ir tik ļoti atvērts, ka liekas, ka viņš tepat dzīvo visu mūsu acu priekšā, bet tajā pašā laikā viņš paspēja arī radīt tik daudz darbu, kas neapšaubām ir vientulībā viss darināts. Mm-hmm. Tātad, lūk, šis varētu teikt albums. Ja? Albums, jā. Albums ar nosaukumu Pieskāriens, Jānis Anmans. Manuprāt, ļoti skaisti zaļ, gan tāds vāks, ļoti interesants reliefā. Zini, kas pietrūk šim albumam beigās? Tev vēl vajadzētu būt kompaktiskam ar Jāņa Anmaņa mūziku. Jā, mēs par to padomāsim. Varbūt uz nākamo jubilēju. To mēs varētu pašam māksliniekam nezinot iesacīt. Māksla pieder tautai, neviens to nenoliegs. Šī doma zelta spārniem un visiem sirdī prieks. Bet cik tā māksla maksā un kur to naudu ņemt? Par to var pārlamentā vai katru dienu lemt. Bet kamēr šie tur domā, kam nedot un kam dot, mēs varam brīvestību, kā gribam izmantot. Varam dalēt ar puķēm, var zemi dārzā rakt, var bērns rogās līcināt un dārgu šnābī lakt. Lai vara droši pa pircītiem mest. Cik žēl, ka esam tauta, kas tikai to vien māk, ka vecos laikus lamā un jaunos nicinā, bet ieskatīties sevi tā klusi nemanu, mēs teigā aizmirsuši to tikai retais prūt. Ne tādēļ dziesmu un dziedam, ka naudas pietrūkst mums, bet padomu mēs dodam, kā jāuzvedas jums. Nav jēgas naudu pūdēt, vai zeķē turēt to, ir dāsne citiem devējs, sev laimi piemam. Lai vara droši pa piecītīm mēs. Ak, tie rauši ir kā neviena viesma, vēns tā ir kvēlāk un dzirgs nevesmēs. Atkal un atkal skan brīdišķā dziesmā. Lai vara droši pa piecītīm mēs. Lasām laiks. Trešdien Medicīnas vēstures muzejā notika rakstnieces Daces Judinas grāmatas Ziemas blūzes atvēršana. Šī grāmata ir turpinājums agrāk tapušajām Tase melnas kafijas un Dīvainais Ligo vakars, kurās notikumus izmeklē galvenā varone Anna Elizabete.
arī par jaunāko romānu Ziemas blūzs, rakstniecei gana daudz uzslavu, gan par to, ka romāns ir kā gatavs scenārijs detektīvu filmai, gan par labo literāro valodu. Reizē ar grāmatas atvēršanu notika arī detektīvu kluba kārtējā sanāksme Svētku gaisotnē, ar Jāņa Radziņa Jazz Blues Bandu piedalīšanos, gan ar svinīgām uzrunām, kuras vadīja aktieris Andris Bulis. Tagad uz mirkli ieklausīsimies grāmatas tēlainā fragmentā, kuru lasa Andris Bulis. Tad redaktoras izdevniecības Zvaigzne ABC projektu vadītājas Bārbalas Simpsonas teiktajā. Vakara krēslā lielā meža pusē arvien biežāk ieskanējās tālas lapsurejas un pa kādam pelēča garsaucienam, ko mežā mājas suņi uztvēra kā duelanti zemē nomestu cimdu un nekavējoties steidza ar savu gaudošanu pierādīt, kuri tie īstie saimnieki. Ar atkal snīgam, ātri un blīvi, lielām smagām ķepīgām pārslām. Turklāt neskur piedzimušas pagalmu vidū ik pa brīdim saskrējās asas, straujas vēja brāzmas. Katru sadursmi pavadies zemāki un spalgāki kaucieni, spiedzieni, svilpšana un gaudošana. It kā nezināms milzis nesekmīgi vingrinātos uz aizsaluša saksofona nospēlēt skumju ziemas blūzu. Žanrā, gan detektīvi, gan fantastikas, gan jebkurā man šķiet, ka var sarakstīt gan lielas muļķības, gan kaut ko labu. Paldies Dievam, Dadzē, jūtamēs sanāk kaut kas labs. Jo atceramies arī to, ka, piemēram, Umberto Eko Rozes vārds stingri ņemot ir detektīvi žanrā rakstīts darbs. Bet man šķiet, ka ierobežot žanru kaut kādās noteiktās kategorijās ir tikpat muļķīgi, kā ierobežot autoru kādās noteiktās kategorijās. Un man šķiet, ka Dace Judina visdrīzākajā laikā pierādīs savu talantu ne tikai detektīvu žanrā vien, un par to tad arī turam īkšķi. Detektīvu romānu cienītāji regulāri tiekas detektīvu klubā. Šī kluba izbraukumus pa Latviju čakli organizē rakstniece Dace Judina. Lūk, ko viņa saka gan par šiem kluba izbraukumiem, gan par pašas darbiem. Cik tad daudz ļaudis var atbraukt uz Rīgu, kad šeit notiek pasākumi, bet tā pašā laikā, ja detektīvs aizbrauc pie viņiem ar dzīvu grāmatu un iespēju izrunāties, lai gan latviešu lasītājs ir tāda ļoti interesanta parādība. Aizbraucam pie lasītājiem, viņi sēž, klausās, mēs lasam, runājam, viņi sēž. Pasākums beidzas, viņi visi, wow, aiziet visi ridā. Es jums gribēju to pajautāt, es jums gribēju šo pastāstīt, viss ir kārtībā. Kurzemnieki bija fantastiski, tur starp citu sēž no Kurzemes, no Jūrkalnes, ļaudis, viņi runāja atšķirībā no citiem. Bet mēs bijām Valvos nesen, mēs bijām Gulbenē, Litenē, valvēnieši bija tie, kas runāja, pārējie klausījās, domāju. Nē, bet patiesībā tas ir ļoti labi. Man ļoti aizkustina tas moments, piemēram, par Dīvaino līgo vakaru. Tā grāmata vispār ir ļoti personiska, ļoti, nezinu, neteikšu vārdu liktenību, bet tiešām ļoti personiska. Un tad, kad mēs aizbraucam pie lasītājiem, tad, kad man visās Latvijas pretējos stūros nāk cilvēki klāt un saka, jūs esat uzrakstījusi par mūsu dzimtu, vai jūs esat uzrakstījuši par manu vectēvu, jūs pasargi, es tur Dīvainajā līgo vakarā izdomāju kādu Ancelis, bet vectēvu, kurš varētu tā kā būt Times reportieris kara laikā, un it kā varbūt, ka tu būtu prieks, un nu zini, kāds viņš tur bija, un tad, kad man Valmierā pienāk kungs klāt, un saka, ziniet, bet jūs uzrakstījāt par to un to, viņš te mūsu pusē tāds tiešām bija, tā kā man bija augsts kājas, es domāju, nē, nu, man tā reizēm gadās, ka es uzrakstu un izrādās, ka tā tas arī ir bijis, jā. Nu, lūk, tā kā tas ir ļoti svētīgi, man šķiet, ka rakstīt par dzimtu likteņiem, nezinot savas pagājušo paaudžu stāstus un likteņus un attiecības, mēs nevaram sakārtot attiecības šodien un ne tikai ar sevi un ar saviem draugiem, gan ar savu dzimtu, gan vispār visākārt. Tas ir tāpēc, ka mums trūkst sakņa. Nu, tā ir tā lieta, varbūt, kas, ko mēs mēģinām savilkt tos tīkliņus braucot riņķi.
citi nespēj, to spēj. Sherlock Holmes spēlē violi, tā sirdī. Sherlock Holmes atrod zudušo un atdod. Sherlock Holmes trīsreiz dzīvo, sveiks, lai dzīvo. Pazudā. Es zvaigznēs viņu satiku, satiku, satiku. To, ko citi nespēj, to spēj. Sherlock Holmes spēlē violi tā sirdī. Sherlock Holmes atrod zudušo un atdod. Sherlock Holmes trīsreiz dzīvo, sveiks, lai dzīvo. Uzvari un lasi. Iepriekšējā raidījumā vēstuļu konkursam uzdevu jautājumu, kā sauc vietu Latgalē, kuru dēvē arī par Latgales Čivuļu galvaspilsētu, kura aprakstīta grāmatā 12 Latgales loki kopā ar Annu Rancāni. Paldies par atbilžu birumu, bet tie nav balvi, tie nav rugāji, nav arī viļaka. Pareizo atbildi iesūtīja Bruno Jugāns un Ritvars Malkāns, arī Sarmīta Greitāne, kura ar Ritvaru Malkānu atbildi iesūtīja vienlaicīgi. Turklāt pagūstot pāris vārdos uzrakstīt ne tikai atbildi, bet arī vēstuli. Līdz ar to atļaušos tieši viņai nosūtīt solīto balvu, grāmatu, 12 Latgales loki kopā ar Annu Rancāni. Gan būs citi raidījumi, citi konkursi un citas balvas. Galvenais neaizmirstiet laiku pa laikam lasīt grāmatas. Visu labu!